čomiem. Vienmēr grib būt jauns Phils Collins. Tā ir citrona tei un toniks. Nebūs party hard, viss zolīt. Kad viņi satiekas, telo pareizos un tad visi apliekas. Man likās, ka braucam uz jahtu balu, bet es pastos step, tā ir aktu zāle. Nekas, viss tikai sākas, nakts ir gara. Es eju makšķerēt, kuri mani sapņi nāk. Es jau jūtu, ka šī nakts būs fucking laba. Tas bija tos nolāt, pašā vaļā. Es gribu dzīvot tavā nārnijā un palēst vairā savu sāpijā. Un tu jau zini, viss būs kārtībā. Un tu jau zini, ka būs pārtībā. Jā, viss būs kārtībā, tas nekas, ka mums pazuda atmiņa. Un tas kauns beidzot jāmet ārā. Ja tu netici mums, tad paja malā. Mēs no tums esam atkarīgi. Es esmu tūsā, ja man tas ir izdevīgi. Es vairs nejūtu prieku svētkos, bet padaru cilvēku bēdas priekos. Pārstāj iznīcināt pats sevi. Katru dienu domāju tikai par tevi. Nevaru vairs sagaidīt, kas gaida mūsu priekšā. Zinu to, ka viss būs kārtībā tiešām. Попробует, когда и кто же, кто же, кто же, на кого мы так похожи.
Да потому что это эпидемия детской преступности. Все эти негодяи, все эти подонки. Если мы вовремя не приведем их в порядок, то в ближайшем будущем мне даже страшно предположить, что с нами будет. Со страной что будет? Роздам усі підкови, щастя прийде з того дня до людей невипадково розкую кого.